vai sirdzemīga svaidzenis sit, bet tas nav dzenis, bet sliek pūkstenis, jā, sliek pūkstenītis. Tava sirds, tā tava baltā svana sirds, dim, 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 kur tu to ņemi, dim, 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 sniek pūksteni, dim, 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 to tīro sirdī, pastāsti man sirdi to. Viens, un divi, un trīs. Cik tie gaļi Rīgā ir? Nu, vēl Rīgā mēs šos trīs redzam, un ceturtais ir paslēpus domā. Kāda ir tā funkcionalitāte tiem gaļiem? Kā? Tie ir veja rādītāji. Viņi taču ir smagi, kā viņi var kustēties? Viņi griežas, kā vēl pušu, tā viņi griežas. Nē, es neticu. Operatori, operatori. jūs varat man nofilmēt, kā gaļi kustās vējā? Ja? Labi. Katram savs. Bet mēs varam apsīties iekšā tu gaili? Kā, nu, tu vēl, jā? Labi, jā. Vienīgi liekam nav neviens, kas mums nofilmēs tagad. Dzimtajai Rīgai jau kovēs, iesnaužas novakar silts. Tas smīts ir tāds, kad gailis esot rādījis, vai Rīgā ienāšot kuģi vai nē. Nu. Un ka gailim tāpēc ir viena puse no zelta un otra ir melna. Un kā tu? Un ja tie kuģi tiekot iekšā Daugavā, tad viņš rādot pret pilsētu to zelta pusi, ja nē, tā melna pusi. Miljoniem zvaigžņu mums vārst. 1547. Gadā nodag doma Purnas. Un jauno turnu uzbūvēja tikai 1598. Gadā. Un tad uzliek jauno gailu, šo gailu. Un pēc tam 18. Gadsimta beigās, 1771. Doma turnu pārbūvēja. Un tad ir tas turns, ko mēs redzam šodien. Tur ir gadskaitlis, kur viņš ir uzlikts. 1600. Tas ir remonta gadskaitlis. Otrā pusē tad ir tas likšanas gadskaitlis. Nē. A kāpēc tev vajag uzlikt uz gaiļa? Nu, ziņas par... Nu, tā ir pieņems, teiksim, jaunajam gaiļam augšu arī stāv, ka viņš ir uzlikts 84. Gadā. Viņam tā arī kaut kādu caurumu? Nu, jā, jā, viss vēsturi nāk kopā ar viņu. Viss ložas caurums, tas ložas caurums. Šis te ir? Es domāju, šis ir ložas caurums, un tai lodai vajadzētu būt iekšā. Bet, nu, viņa ir bijusi iekšā, jo reka, mēs varam redzēt, reka, tā loda ir atstusies. Loda palikas iekšā ir, caur no izgājas. Wow. Tas gan ir. Bet cik tad stiprum jābūt vējam, lai viņu pakustinātu vispār? Nu, tādus skaitļos es neatbildēšu, bet viņš tiešām pie mazām vēja plūsmiņām, teiksim, pie mums bijām augšā sastatnes, pie mazām vēja plūsmiņām viņš tur augšā griezās. Čā, Vinants? Jā. Nu, mēs esam klāt. Sveicināti. Es varu pastāstīt, es neko nezinu. Jums ir bijis arī kaut kāds, teiksim, tā sakars ar to gaili, kas tur augšā vai lejā? Krustajā, kas stāv, tas iepriekšējais gailītis, kas bija vēsturiskais. Ko jūs viņu esat darījis? Mēs viņu nonesām lejā. Tas ir smiltenes gailītis. Tas ir doma, ka laidām lejā. Es esmu te zem gaiļa. Kur jūs esat? Te zem pašu uz muguras nes lejā. Viņi te kaut kur apakšā zem viņi ir. Viņš man sēž uz muguras. Te mēs nevar redzēt viņu, jā. A kā tas notiek? O tā. Arī, ka jūs kājas ir ārprāts. Nu, kājas ir mans, tur nav, jā. Tā. Nu, un tagad būs skats uz domu zāli. Ko 26 metru augstam. Ko? Nopietni. Tā, kur mēs tagad esam? Mēs esam iekšā kupolā. Oh. Stāv zemāk beidzās mūris. Ja? Un tagad mēs esam lielajā kupolā. Kas tā? Tā kā Titanika. Ja jūs pirmais, es neiešu pirmā. Da? Jā. Vai, cik skaisti. Re, kur arī gaili redzam. Mēs gaili kodinām pa to, viņš sauli knābi notvērt prot, un krogam pāri, ko ceļus droši, man tīkšai kabarē, lūk tā! Mēs ar kolēģi
Tad divat apstrādājām toreiz. Nu, domas baznīcas gaili mēs taisījām tieši šeit, šīnī vietā. Bet man redz laimējies, es jau dabūju viņu redzēt tagad, noņemt. Otrreiz, tas jau baigi retums, vai ne? 30 gadā pakaļ uztaisīju un tagad atkal. Atvedu šeit, te pārzeltīju. Nu, kas tas ir? Tas ir kapars. Nu, kā, jā. Nu, tā gaila arī taisīja? Apmēram no tā bišku čučučuču plānāk. To kaparu uzkarse un iebāz augstā ūdeni, un viņš tas miks paliek. Ot, un tad pat redzēs, ka viņš stingri mikstāk. Un tad, ja forma viņu zene, viņš labi stiepjas. Mikst. Nu, ja kad gaila taisa, tad arī ieliek... Arī tāpat. Kā, piemēram, to galvas formu, tās acis un to visu uztaisa? Nu, tas sevi atsevišķi pieskrūt. Sekst, ast. Tikai tas termins visu formā iedzīt. A pāri jau visu atsevišķi tas pieskrūt. Nu? Čik! Iznāc! Un tāds, ka var aiztikt? Ak, tu dievs! Nav pat karsts. Nu kā? Vai šeit varbūt? Jā, šeit jau. Nu redz? O. Un tā arī to gaila locīja, ja? Ar āmuru. Bet tiešām viss tiek darīts ar āmuru vēl joprojām? Nav kaut kādas mašīnas, kas te visu izkaļ? O, ir! Nu ko tu? Nu, paskaties! Vo, tā to mēs ar teviem to līdz nokausim. Pābiem, vai ne? Jā, pābiem. Iztaisi visiem apaļi, ja? Jā. Nu, es domāju, vairāk nevajag, jo man galīgs sabojas. Es tikko slikti kalu man atsūtīja tomēr uz apzeltīšanu. Es domāju, ka tas varētu labāk un vieglāk sanākt. Tad es tur galīgi šķīju, man sanāca jau. Nē, normāli. Pielaboji. Ko? Pielaboji, lai mārē nav šķībi. Ko? Pēc tam. Tu nemaisies. Cik tad ilgi aizgāja, kamēr gaili apzelti? Nu, vispār mēs ļoti ātra kolēģi nozeltījām. Tas bija 3,5 dienas. Visu gaili, arī gaili, asti. Gaili, asti un lodi, jo laiks bija ļoti maz un mums bija fiks jāstrādā. Zelts atrodas, viņš ir tādās grāmatiņās, ja? Un viņš ir starp zīdpapīru, viņš ir ļoti plants. Mažo pēc naudas. Nu, tas ir tas vecais. Nu, te jau tagad jaunais. Ir labi mums, ja par to no, kā gailas uztaisīt? Tas jau baigais retums. Tad nezinu, kad kaut kāds remonts būs, es domāju, baigi ilgi viņš tagad uzstāvēs. Jā, kad mēs viņu pabeidzām, tad es izstāstīšu, ko mēs izdarījām. Pēters, Jānis un es, mēs tam gaili mazliet rīklītē ielējām konjaku, lai viņa balstiņa nečerkst, jā, lai viņš dziedot savām Rīgas meitenēm, un lai tā ir skanīga balss. Nu jā, nu bija. Rekur ir vēl nākamā kopā ar jums. Kur tu bija? Ir. Rekur. Kā jau krasotā, vai ne? Jā, nu jā. Nu, es arī uzreiz jaunāk pārējā. Jā. Uz gadiem 30 uzreiz. Šis ir zelts, ko smalkos krogos arī pasniedz pie ēdieniem, ko var ēst. Tiešām var ēst? Jā, tiešām var ēst. Es pamēģināt? Pamēģin. Nu, ne jau visu to gabalu labāk, kad mazāk. Paņem pirkstiņu. Tu redzēsi, kā viņš, cik viņš plāniņš ir. Un visu mutē likt? Visu liec mutē. Ak, tu dievs, sādi zeltu. Garšs nekāds, bet nu kas pa vērtību, vai ne, Māra? Tagad visu mūžu ēdīs tikai šī. Jā. Nu, tā bija. Jūtas uzreiz tāda apzeltīta. Nu, tāprāt, kāpēc tie gaili tika uzlikti? Nu, gaili ir cilvēkiem tā kā modrības simbols. Un cilvēki atcerētos, ka viņi slēpjā būtu nomodā. Un domāt, ko dara, kāpēc to dara. Tas tā kā atgaidinājums.
ka dzīve jau nevar tā nodzīvot pa tukšanu. Kā ir? Mēs to Rīgu esam daudz, daudz filmējuši, bet visu laiku ir kaut kas jauns un jauns, ko atklāt. Un man šķiet, ka jūs tie gaiļi esat tādi Rīgas sargātāji, kas neļauj tā Rīgai būt gatavai, bet liek būt tai vienmēr interesantai.